Skrundas kultūrstam mazajā zālē ir ienācis rudens visā savā krāšņumā. Te vienkopas var novērtēt atnesto ziedu formu, krāsu un šķirņu daudzveidību. Ziedu izstāde radās pavisam vienkārši, jo ejot pa skrundu, redzēja, cik daudz dārzām vēl ziedu. Ziedi, gan gladiols, gan asters, gan dālijs. Un kultūras namā tāda laba laiciņa nebija viesojušies ziedi un arī augļi. Un tādēļ nolēmām, kādēļ neievest šo krāšņumu šeit kultūras namā. Manuprāt, kad cilvēks tas priecē ienākot šajā telpā un vēl papriecāties par pēdējiem rudens ziediem. Ar savā dārzā izaudzētajiem ziediem izstādē piedalās arī skrundeniece Aina Šterna. Manas Mārtiņa rozes gaišās ir. Man pašai patīk dālijas un tās es atnesu tikai tādas, kuras man pašai patīk. Un šitien tās dzeltenās ir manējā zvaigznīte, kas ir tāda un arī smaržīga. Un acidantē ir žēl, ka tikai viena pati ir. Varēja vēl kāds atnest, vai tad nu jau visas noziedējušas ir. Aina priecājas arī par citu izaudzēto, tomēr cerējusi ieraudzīt lielāku klāstu. Dalībnieki atzina, ka ne visas rudenim raksturīgās puķis ir nokļuvušas izstādē. Patiesībā varēja izmantot arī brīnišķīgās samtenītes, kuras patreiz ir īsti plaukumā, bet mēs laikam viņas nenovērtējām un domājām, ka tās pa vienkārši priekš izstādes un neviens neatnesām. Izstādē līdzās ziediem savu vietu ieņēma arī citas rudens veltes. Ļoti interesanti ir dažādie ķirbji, saules puķis brīnišķīgās, lielais rasmus topinamburs un te daudz ir interesantu augļu, kurus daži mēs nemaz nepazīstam, neprotam audzēt. Nu, žēl ir to cilvēku, kur neatnāk un nepapriecājas. Rudens ziedu mūši ir īs, tāpēc izmantot iespēju baudīt rudens noskaņu un gūt prieku par pēdējiem ziediem aicināts ik viens. Sižetu veidoja Aivita Emerberga.